Bet neraugoties uz mazo hokejistu šā rīta saucieniem piketā un vecāku lūgumiem, Jūrmalas doma tomēr pieņēma lēmumu slēgt Jūrmalas sporta skolas hokeja programmu. Daļa vecāku uzskata, ka līdz ar šādu lēmumu mazie hokejisti savas sporta gaitas beigs. Turpina Diāna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Ar skaļiem saucieniem un plakātiem hokeja sporta audzēkņi ar vecākiem šorīt īsi pirms Jūrmalas domas sēdes protestē pret hokeja sporta programmas likvidēšanu Jūrmalas sporta skolā. Es vienkārši gribu, lai viņi kādu tagad notiek domas sēdi, pastās ārā pa savu logu un ierauga, kā mazie bērni darbojās un spēlē hokeju un redz, ka tas tiešām viņiem ir sirdī. Un tas būtu ļoti negodīgi un nesmūka viņiem šo sapni liekt. Tikai personīgu iemeslu dēļ, manuprāt, tas nav godīgi. Jā, kā man brālis teica, ka tas ir principā dzīvesveids, ja tas ir iesākts, tad man tas ir iekrists sirdī un es to gribu turpināt arī. Mani abi brāļi spēlē hokeju un es domāju, es arī varu spēlēt hokeju. Kas uz tavs caparīts ir parakstījies? Šeit ir parakstījies Balīnskis un šeit Freibergs. Pērni Jūrmalas doma jau slēdz majoru ledushalli, kas ir kritiskā stāvoklī, un jumta konstrukcijas ir dzīvību apdraudošas. Jaunie sporta skolas hokejisti turpināja treniņus citvieta, piemēram, inbox ledushallē. Taču šobrīd domēs skaidrs, ka arī šie izdevumi aptuveni 200 eiro uz vienu bērnu mēnesī, jeb 128 tūkstoši eiro gadā uz visiem ir par daudz. Šajā hokeja programmā treniņus apguva aptuveni 60 audzēkņi, no kuriem viena puse 35 deklarēta Jūrmalā. Tas galvenais, kas, par ko mēs esam nikni vecāki šobrīd, ir tas, ka saruna nekad nav bijusi. Mūsu nostāda fakta priekšā. Esam pilnīgi realisti, ka 2/3 no šiem bērniem beigs hokeju, tikai tāpēc, ka vecāki nevarēs izvadāt un otrkārt nevarēs samaksāt. Vecāki ir gatavi daļu no šiem treniņiem apmaksāt paši, jo treniņi privātajos hokeja klubos Rīgā maksā aptuveni 300 eiro mēnesī. Tikmēr sadarbība ar ledushallēm Tukumā vai Jūrmalas apkaimē arī ir sarežģīta, jo tur treniņi nereti notiek laikā, kad maziem jūrmalniekiem vēl ir mācības skolā. Mums ir sporta skola ar interešu izglītību, kas ir pie izglītības ministrijas. Ja? Tās ir divas atšķirīgas formas, un mēs šo formu ar līdzfinansējumu šobrīd ar vecākiem īstenot nevaram. Ir tad jāmeklē cita forma, un šobrīd šī forma šāda nepastāv. Domas sēdē pēc vairākās stundu garas diskusijas deputāti tomēr pieņēma lēmumu, ka profesionālās ievirzes hokeja sporta programma Jūrmalā tiek likvidēta. Līdzīgi kā bija pirms 2-3 mēnešiem ar dārzlidošanas programmu, tad šobrīd ir paredzēts, ka Jūrmalas sporta skolā tāda hokeja programma vairs nebūs. Ļoti žēl, kad domas vadība neieklausās vecākos, jo vecāki ir gatavi uz kompromisiem, vecāki ir gatavi iesaistīties, viņi nav vienaldzīgi, bet kā pret cienu, teiksim tā. No savas puses doma ir gatava piedāvāt vienu dotāciju 50 eiro apmērā mēnesī vai 500 eiro gadā tiem jūrmalniekiem, kuri turpinās iesāktos hokeja treniņus. Diāna Āboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.